ir individuāli. Ļoti labi saprotu, ka jūs esat katrs ar ļoti bagātu pieredzi, kā jūs esat veidojies par vīru. Jūsu dzīves pieredze grūtībās, priekos, bēdās, ģimenēs, šķiršanās, satikšanās un tā tālāk. Šis tiešām bija ļoti negaidīts uzaicinājums, un es viņam piekritu trīs iemeslu dēļ. Pirmkārt, piekdienas pēcpusdienu vai pusdienu, un man jau viss darbā bijis līdz lampiņai, un bija zvans, vai es negribu piedalīties, es teicu, jā, labi, piekrīt, uz ko es nezināju. Otrais, es biju domājis, ka nebūs vairāk vīri par, ne vairāk par 20 vīri. Līdz šim man bijis pieredze tikai laulātiem. Kad sievas izaugas savus vīrus ārā, un apmēram no 15 vīri viņš rekolekcijās apmēram. Un trešais, man iepatikās tēma, kad man nosauca, par ko tad īsti vajadzētu runāt, kā būt labam vīram. Sākotnēji man bija tāds iekšējs jūtas, tāds iekšējs tāds smīniņš. Pirmkārt, es tāds neesmu, un kāda viņam jābūt, es arī īsti nezinu. Bet es zinu vienu, un par ko es varu liecināt, tas ir svētais Jāzeps. Es varu liecināt par to, kā es pats izdzīvoju, varbūt savu vīršķību. Kā turpinu izdzīvot viņu ar maziem piemēriem, varbūt kas arī palīdzēs jums, man, arī turpināt šo fikcijas pilno dzīvi. Šo ceturtdienu man bija divas tikšanās Liepājā, kādos divos uzņēmumos, un vienā uzņēmumā, tāds arī milzīgs uzņēmums, es iegāju pie tā uzņēmuma vadītāja, un tur pie sienas bija kāda bilde, kurā bija tad liela bilde, Pāvesta Jāņa Pāvela otrā bilde pie sienas, ko es ļoti reti, kad esmu redzējis, bet tiešām šis vīrs bija gados un varēja just viņu un to komunikāciju, kad viņš ir atvērts uz dievišķu un kādā cīņas viņš ir izgājis cauri. Un, protams, uzbraucot uz Liepāju šiem diviem uzņēmiem tiekoties, es arī parasti sievai saku, man svarīgi tikšanās tikos un tikos lūdzies par mani. Un, protams, es vienmēr saņemu spēku un atbalstu arī no sievas lūkšanās. Un, beidzoties tikšanās ar vienu uzņēmumu, braucu uz nākamu uzņēmumu, kas bija no Grobiņas uz Lietuvas pusi, apmēram pēc 40 vai 30 km. Man bija laiks apmēram 1,5 stundu, es iebraucu, domāju, kaut kur apstāšos, pasnaudīšu kāds 15 minūtes. Tur bija kapi, tāds šaurs ceļš kapos, vienā pusē ļoti veci kapi, otrā jauni kapi. Es pie kapiem iebraucu, kapos faktiski vienrīz. Un atlaidu krēslu, mašīna bija silta, domāju, 15 minūtes pagulēšu. Protams, apvienojot ar lūkšanu, tādu klusumu, man zvana sieva, kā tev gāja? Es klapu, tev guļu kopā kapos. Jā, un kapos, pēc tam es pastaigāju pa kapiem, bija kāds krusts, varētu pārtīt uz priekšu. Tie kapi, kas bija jaunie, tie bija svaigi, bet tie, kas bija veci kapi, ja varētu uz priekšu vienu, jā, bildi. Tur bija daudz krusti aplausti. Un krusti bija no 1800, kuriem tur 700-800 gadiem. Un uz šī krusta bija vienīgais krusts, kas tiešām stāvēja tāds ar pamatīgs krusts, uz kura bija uzrakstīts Kristus mana dzīvība un miršana mani augļi. Kristus mana dzīvība un miršana mani augļi. Tas bija vecajā rakstā uzrakstīts. Tad nedaudz par savu dzīves stāstu, nedaudz par liecību. Faktiski tipas tādas lietas, kas bija veidojuši mani kā vīru, pirmkārt, vidusskolas laikā, kad nebija viena slunda matemātika, nenotika, mums viss sadzina bibliotekā padomju laikā, bija tāda vesela kaudze ar grāmatām, es to kaudzu tādu kāju tā patrināju, paburzīju, domāju, kas ir tāds ar apakšā. Es atradu ļoti vecu grāmatu, kurā ir koka vāki, es izvilku kārā, arī bija vecos rakstos šriftā, un tur atvēru, mēģināju saprotot, kas tur rakstīts, izrādās, ka tas bija raksts par to, ka Pēteris arī gribēja iet ūdens virsu, tur viņš nobijās, sāk slīgt, sauc Kristu glābu un es slīgstu, Kristus viņam pastīja roku un saka, mazcīgais, kāpēc tu šaubies. Un tas bija ļoti liels pavērsiens priekš manis, turpmākā manā dzīvē šis sauciens mazcīgais, kāpēc tu šaubies. Kāpēc tu šaubies par to, ka ir jādzīvo ģimenes dzīve, par to, ka jāņem sievu, par to, ka jāuprējā šīs ģimenes labā. Kāpēc tu mazcīgais šaubies par to, ka tu paliksi bez darba? Kāpēc tu mazcīgai šaubies par to, ka tu nevari uzņemties lielas lietas? Tu vari uzņemties lielas lietas, nešaubies. Mazcīgais, kāpēc
kāpēc tu baidies no kaut kādiem ārējiem apstākļiem? Un šis mazcīgais, kāpēc tu šaubies, visu laiku man nāk līdzi, un tas iekšēji veido manu vīrišķību nebaidīties. Iet uz priekšu, ir daudz lietas, ko es nevaru prognozēt, ir daudz lietas, ko es nevaru paredzēt. Bet joprojām skan fonā šis mazcīgais nebaidies, mazcīgais uzticies, mazcīgais nāc pie manis. Un tas arī man palīdz arī dzīvē tiešām veikt lielas lietas, nu, cik nu lielas viņas ir. Bet tā kā arī arhibīskaps teica, un tas nav tikai vārdi, vīrieši ir radīti priekš lielām lietām. Un jūs katrs individuāli un arī es esmu mēs radīti priekš lielām lietām. Un šīs lielās lietas mums palīdz arī realizēt mūsu sievas. Un tas arī veido visspēcīgu vīra, patiesa vīra spēku, ja mēs arī uzticamies savām sievām, kuras palīdz mums atpazīt sevi, atpazīt savu vīrišķību un arī drošības sajūtu, kurā mēs varam iet darboties un rīkoties. Bieži vien ir teicis, ka sievas, tik, nu, sievas tur sprēgā, ziniet, ka jūs sievas, ka kaut kas viņam nepatīk, viņam tur sprēgā, viņam tas nepatīk, ka tas nepatīk. Bet jau psiholoģiski arī pētīts, ka smadzeņu centri sievām ir izkaisīti pa nu, dažādām punktiem, pa dažādām vietām. Vīriešiem šis domāšanas vai kaut kāds veids, viņš koncentrējās vairāk tādā vienā vietā. Un tāpēc ir tas, ka sievas sprēgā, viņš visu laiku tāds neapvienāts, bet ka vīris sāk, nu, kaut kas vīrus neapvienāt, tu visi iet par gaisu, vai ne? Vairāk vai mazāk. Tāpēc vīri ir šie, varbūt sevī pat neizvērtātais spēks, kurš iet darbojās. Un es priecājos, ka joprojām baznīca un daudzas pulciskas lietas pārstāv vīrieši. Otrā lieta, par ko es gribēju padalīties, tās bija manas ar sievu laulības. Tas bija jau faktiski 19 gadus atpakaļ. Laulību laikā, pirms laulībām, tās smilkars bija mūžība aizgājušies. Runājām par ceremoniju pašu, un viņš pirms laulībām saka, es jums došu arī sakramentus zem vīnu maiz zīmēm. Bet tūlīt es tev došu pēdējiem kausu, tu neizdari visu, atstāj man. Laulību laikā nonākšu brīdis, kad tās notras sniedz kausu manai sievai, sieva, no šī kausa malko biķeri. Pēc tam man šo biķeri dod, es arī baidoties neizdzert visu, iedzeru un dod viņam atpakaļ. Un viņš roku stum projām, skanēt, dzeri visu. Un tas simbolis, man parādīja tādu, ka izdzīvo līdz galam šo ģimenes dzīvi, izdzīvo līdz galam savu vīrišķību, izdzīvo līdz galam ticību. Nebaidies mesties Dieva lietās, nebaidies iet soli pretī Dievam. Un man jautājums jums vīriem, vai jūs ziniet kaut ko, kas tāds varētu būt ekstrēms, kas ir tāds ekstrēmākais no pasākumiem, aktivitātiem, kas varētu būt, ko jūs ziniet? Jā, es kā vīrs varu teikt, tas ekstrēmākais pasākums, tas ir doties laulībā un bez tam katoļu baznīcā. Tāpēc, ka laulība ir tiešām ekstrēmākais pasākums. Vai nu visu, vai neko. Šī kārtas, kura dota mums vienreiz, kurā mēs esam aicināti šo izdzīvošo laulības dzīvi, nu, visā tās pilnībā. Un nebaidīties pilnībā uzņemties pilnu atbildību. Tas ir par bērnu dzimšanu. Par nebaidīties ieņemt citus bērnu, nu, vēl vairāk bērnus, bet man tikai divi. Es nezinu, es baidos, es nebaidos. Tāpat arī nebaidīties uzņemties pilnas rūpes un nebaidīties arī palikt bez darba kādreiz. Ļoti daudz dažādu faktori, kur atkal Dievs aicina nebaidīties uzticīties, jo vienas durvis tiek aizvērts, otrs tiek atvērts un savā dzīves par to var daudz liecināt. Un tad ļoti nedaudz īsumā par tām atšķirībām, kurai arhibīskaps iesāka vairāk papildinot uz ekrāna par šīm atšķirībām, un kas tad kā vīrus papildina ģimenē, varētu spriežu. Tad, jā, kā jau es iepriekš minēju, tas svētais Elzebs, kurus arī esmu no pašas laulības sākuma
ņēmis aiz piedrupnes. Es iedomājos, ka svētais Jāzeps tā kā tēvs Maksimiliāns ir tādu garu tēvu, kuram var labi ietekties arī pie apakšas, arī pie augšas un stipri turēties, un lai nelaist viņu vaļā, bet lai nāk palīgā. Un es savu dzīvi arī mēģināju, es esmu balstu dzīvot atsot Jāzepa prizmu. It kā Jāzeps nekas nav. Par mas, it kā nekas par viņu par daudz nav runāts Bībelē. Bet svētais Jāzeps ir tas klusējošais vīrs, kurš bieži vien atklājušas tā kā caur tādu prizmu uzlūkojiet caur viņa dzīvi. Strādnieks, ģimene, viens auģu bērns, bija kaut kādā vienā brīdī, viņš neticēja, ka svētā māte varētu būt no svētā gara ieņemts. Un viņš gribēja laisties projām, bet eņģēls viņu apturēja. It kā normāls dzīves process. Te pašā laikā šis apslēptais, vienkāršais dzīves sveids parāda viņu tādu ķēmišķīgumu, tādu patriarkālu tādu spēku. Un šis patriarkālais spēks arī es viņā smeļos, kaut gan klusas tāds mierīgs, bet lēnām iet uz priekšu un darbotas. Tālāk arī grib atcaukties, mīliet, vīri mīliet savu sievas, tāpat kā Kristus ir mīlējis savu draudzi, pats nododamies viņas labā. Vairāk pateikt neko pat nevaru, kā tikai upurs, kurā mēs sevi kā vīri ziedojam savai ģimenei, saviem bērniem, arī tas veido mūs par vīriem. Tālāk. Tad nedaudz tādas atziņas, strādājot ar daudzām ģimenēm, ar vīriem, par tām lietām, kas traucē atvērties viens otram sievai un vīram, atvērties bērniem, kas bieži vien ir kā konflikta situācijas. Ir tāds ļoti elementāras lietas, ka tieši vīrietim ir pavēlēts mīlēt ne jau tādēļ, ka viņš mazāk mīlētu, bet tādēļ, ka viņš mazāk izūt vajadzību to izrādīt. Kurš no jums gribētu tik ļoti katru dienu viens otram ģimenē izrādīt mīlestību? Man tas ļoti grūti, man ļoti daudz kas jāizlauši, lai racu skatiem, žestiem, uzvedību vai komunikācijā tiešām izrādīt šo mīlestību. Es baidos, ka man pateiks, ka tu tāds kā mīkšo līdzies. Nē, tieši pretēji izrādīt mīlestību, nebaidīties, smaidīt, priecāties un iet solīdz priekšu. Tāpat vīrieši un sievietes radīts atšķirīgām lomām. Ja radītājs mums ir paredzējis atšķirīgas lomas, tad ir loģiski, ka viņš mūs atveltīs ar atbilstošām īpašībām. Kā jau es iepriekš teicu, dažādām aktivitātēm dzīves uztverēm, piemēram, ja sieviete skatās vairākos virzienu, nu, viņa var ar acu skatienu redz vairāk fokusējās. Vīrietim tas skatiens tās šaurāks. Piemēram, ka jūs braucēt mašīnā un skaist sievieti iet pa ceļu, ko jūs darīt. Ne jau acis bīdīt, bet vēl pabīdīt, vai ne? Tā ir. Un sievas to parasti uztver ļoti ātri, kad vīrs pagriež galvu. Un tu prasa, nu kurs kurien skaties? Es saku, un ceļa zīme, ka viņas neredzēju. Tātad vīram ir ne tikai jāmāca bērniem ar cieņu izturēties pret viņa māti, viņam jāgādā, lai sieva pati dzīvotu harmonijā. Tas ir tāpēc, ka sieva var apjūt savās emocijas. Un tur ir šī vīra. Pamat būtība savākt sievas emocijas, un sieva būs arvien emocionālāka un nesavākt, ja mēs nepratīsim ar viņām apieties, nepratīsim viņas mīlēt, nepratīsim viņas glāstīt vai noskupsīt vai pateikt, es tev mīlu. Cik bieži sievas mums pat ir prasījis? Man ļoti daudz prasījis, tu mani mīli? Tad beigās man no tā jautājuma saka, es jau vairs nezinu, es tev mīlu. Tāpēc, ka tu tik daudz man prasi, un es gribu, bet tu man maz to saki. Otrais, nākamais. Sievas un mātes pienākums ir savam vīram un dēlam izvirzīt augstas prasības, apliecināt viņa pašcieņu, atbalstīt puliņu, sasniedzot mērķi. Un to jūs arī variet neapzināt, varbūt tā, nu, ļoti neuzkrītoši, bet ļaut, lai sievas automāts jums izvirzīs augstas mērķus, un tas ir normāli. Man sieva arī, viņa redz šo robežu, bet viņa arvien vairāk un vairāk šo mērķi man izvirza, lai es ietu nebaidītos, un tas man ir ļoti svarīgi. Piemēram, jā, ir tādas situācijas, piemēram, kā jātaist ģimenē kaut kāds remonts istabas. Viss tāpēc izlīmēts, griezti nokrāsoti, baliņas nav pieliktas, stumi gultu klāt, domāju, nu labi, līdz arī atgulšos, bet viņš grāmatu, viss sakārtos pēc remonta, sīrīnā priekšā, bet mums ir klausies, tu maliņas neliksi, griezti maliņas. Tāpēc viss sievas ir tās, kas mēģina mūsu pašas virzītas priekšu. Vissvarīgākais, ko tēvs var izdarīt savu bērnu labā, ir patiesi gudri pārdomāt, uzcīgi un īpaši visu mūžu mīlēt viņu māti. Un tas ir kā nagla sienā, ka mēs varam runāt par bērnu audzināšanu, bet labākais bērnu audzināšanas veids ir patiesi, ka vīrs mīl savu sievu.
Vīrietim jābūt par atbalstu sievai un bērniem vīram jākādā par drošības izjūtu un ģimenes materiālo stāvokli. Un šeit varam pieskarties pie tā, ka mēs kā vīri esam aicināti neskropļot Dieva tēva attēlu. Dieva tēva attēlu, kurš ir uzticams, kurš ir gādīgs, ja mēs esam iepazinuši Dievu kā tēvu, kurš ir prognozējams, kurš neapsola lietas, kuras pēc tam neizpilda. Man bērni ļoti bieži saka, te tu taču apsoli. Varbūt vājiem brīdī to es izdarīju, kad apsoli varbūt kaut ko nopirkt, nezinu, iPhone. Tad, kad vīrietis saskrās vairākiem darbiem vienlaicīgi, tad atšķirībā no sievietes, kas domā, kā organizē darbu tā, lai izdarītu visu uzreiz, un bieži viņām tas lieliski izdodas, viņš domā, ka izdarītu tā, lai kaut ko nedarītu. Tas ir tas stāsts par šīm līstēm. Tāpat arī, par, piemēram, man sieva saka, vīrs tur vajadzētu piesist pie sienas to naglu, lai varētu uzkāpt glēznu svētglēznu vai citu glēznu. Es ka jā, izdarīšu. Es sevi šo nesu, es zinu, ka man vajadzīgs trepis, man vajadzīgs tā nagla. Man ir kaut kādas naglas, bet tās drusži nedara. Man vajadzīgs tas āmurs, bet nu labi, varbūt atradīšu citām, ar cits labāks āmurs. Un tā divas, trīs mēnešus. Un tad sievas saka, svīrs jau trīs mēnešus, vai tu to nagli iestīsi sienā? Un ja ne, tad, es, tad man būs pašai jākāpja. Protams, tad vīrs ņem to āmuru un naglu, kas ir, un tu esi to paši, kas ko ir iesis. Sievietes no vīra sagaida, lai viņš saprastu, vismaz mēģinātu to darīt. Saprast sievas. Un tas ir tas mūsu lielākais uzdevums, kā mēs atklājot savu vīrišķību, saprotot sievas, varam atklāt ļoti lielas vērtības un spēkus sevī, lai tiešām darītu lielas lietas. Bet vislabāk to, ko sievas sagaida no saviem vīriem, spēj pateikt viņas pašas. Un ja tas notiek mīlestības, drošības un uzticēšanās pilnā gaisotnē, un tāpēc vīriem ir šis aicinājums arī brauciet, tas nav reklāma, bet izdzīvot kopā ar savām sievām, un to mēs arī daram laulāto rekolekcijās, kopā solīt pa solītiem, izējot dažādas lietas, lai izrunātu, atklātu, piedotu, jo kam tam mēs citam varam sevi upurēt, ka ne savai ģimenei. Uz kuri ir aicina svētais Jāzeps, un jau vairāk mēs atbildam šim aicinājumam, Dieva aicinājumam būt par upuru ģimenē, jo arī mēs tad varam atbildēt arī šo jautājumu, ko Dievs prasa, vai tevi kaut kas trūcis. Nē, mums nav nekas trūcis. Mums ir mašīnas, ģimenes, veselība, zemes, daudzas citas lietas, kuras ir Dievs aicina upurēt man, lai es varētu sveitīt un pilnveidot un bagātināt tālāk. Paldies!